Kādēļ notiek tā? Šāds jautājums iezagās daudzu sirdīs. Aizvadītā gada pavasarī saņemot vēsti par mākslinieces Danutas Vēzes aiziešanu mūžībā. Jauna, skaista, radoša, ar izteikti patiesu mīlestību uz pasauli un līdzcilvēkiem. Šobrīd, pieminot mākslinieci un viņas atstāto mantojumu nevien darbos, bet arī atmiņu sajūtās, Madonā tapusi piemiņas izstāde Mūsu Danute. Izstāde ir ļoti krāsaina. Viņa ir bijusi ļoti daudzpusīgs cilvēks. Izstādē ir apskatāmi gan dedzinājumi, gan balinājumi, gan eļas gleznas, akrila gleznas, akvareļi, apsveikuma kartītes, gan zīmējumi, kas domāti bērniem, gan arī video pamācība, kā zīmēt. Var nākt un zīmēt kopā ar Danuti, klausīties viņas balsī, kas ir saglabājusies video, un mācīties mākslu ar Danuti kopā. Un ir arī redzams, protams, fotogrāfijas, video. Šeit var redzēt, cik viens cilvēks var būt daudzpusējs, bagāts, gan iekšēji, gan ārēji un dāsns. Patiesībā jau cilvēks ir dzīvs tik ilgi, kamēr mēs par viņu atceramies. Par viņu runā darbi visbiežāk, un arī šī izstāde ļoti labi apliecina Danutas atstāto mantojumu vērtības un to, ka cilvēki vienā telpā stāvot var sadoties rokās, pat nepazīstot viens otru, bet viņi pazīst viens otru caur Danuti. Un domas par Danutas darbiem un skatiens uz Danutas darbiem liek mums atcerēties Danuti un domāt par viņu. Paldies viņai par to. Kā uzsver mākslinieces bijušie darba un laika biedri, Danute ap sevi prata pulcēt līdzgaitniekus caur savu sirsnību, patiesumu, humoru, enerģiju un pozitīvu attieksmi pret dzīvi. Viņa iepazina, viņai pieķērās un bija uzreiz kā savējais. Gribējās būt kopā ar Danuti, runāt, draudzēties, idejas plānot un vienkārši parunāties. Par to devumu, ko devusi Danute Jāņa Simpsona Madonas mākslas skolai, to milzīgo aizrautību, mīlestību pret bērniņiem, audzēkņiem, kā viņa viņus dēvēja, sirds siltumu un tos daudzos mazos talantus, kas izauguši viņas rokās, mēs viņus vēl redzēsim. Gribu teikt, ka nekas vēl nav beidzies. Plūsma vēl ir tikai sākusies. Mākslas ceļš mūs visus nes tālāk, un mēs satiksimies ar Danutes audzēkņiem vēl pēc kāda laika. Viena lieta ir praktiskie darbiņi, bet otra lieta tas, kāds bija viņas redzējums uz lietām, uz pasauli, uz notikumiem kopumā. Smalks, dziļš un tajā pašā laikā ļoti patiess. Kopā strādāt ar Danuti bija ļoti viegli, jo viņa bija ļoti radoša, sirsnīga un vienmēr ar savu gaišumu un optimismu. Mamma bija tā māksliniece, ka daudzi zina Madonā, ka visur redzami viņas tie darbiņi un arī mājās. Viņa parasti tamborēja, sēdēja pie tāda liela koka galda un gleznoja. Tik tiešām tā viņa man arī asociējas īstenībā. Ir gan tāda mammas daļa, gan arī mamma māksliniece. Un mamma arī pati smējās, ka esot 5 gados teikusi, mans tētis ir gādīgs, bet mamma māksliniece. Reizē ļoti vienkārša, bet ar savu smalkumu, ļoti iejūtīgi. Viņa varēja būt klusa un nemanām un varēja arī citreiz ļoti precīzi pateikt to, ko domā. Ja citreiz ir baidies, viņa to nebaidies pateikt precīzi, kā tam jābūt. Jāatzīst, ka līdz ar atmiņu stāstiem izstādes atklāšanā neparastu notienesa Danutei tik tuvā dejas meditācija māsas Diānas vadībā, jo līdztekus pedagoģis darbam Danutes aizraušanās bija improvizācijas teātris un dejas meditācija. Tas ir tāds lūkšanas un pārdomu veids, un Danuta atnāca mācīties. Danuta atstāja lielu vērīgumu, lielu labestību, lielu pieņemšanu un neizsmeļamu mīlestību. Tādas Danutu atceros un tādas viņu paturēšu savā sirdī, un es esmu pārliecināta, ka viņai ir ar mani kopā arī šobrīd un ar mums kopā. Un šādu pārliecību pauda teju ik viens, kurš pie viņas izstādē ļāvās piedzīvot sajūtas. Jāpiebilst, ka izstāde Madonas muzejā būs skatāma līdz 23. martam. Tās ietvaros paredzēti arī vairāki pasākumi, tostarp deju meditācija, mākslošana un improvizācijas pēcpusdiena. Sīkāku informāciju aicinām meklēt Madonas muzeja mājaslapā un sociālajos kontos. Sandra Zariņa, Andris Milnis, RTV.